Saglabājot iespēju iedzīvotājiem par komunālajiem pakalpojumiem norēķināties vienu vietu un skaidrā naudā, kopš šī mēneša sākuma Madonas noda pašvaldības ēkā Saieta laukumā darbojas SIA Madonas namsaimnieks kase. Līdz šim bija trīs vietas, kur iedzīvotāji varēja norēķināties par Madonas pilsētas sabiedrisko pakalpojumu uzņēmumu sniegtiem pakalpojumiem. Gan Madonas namsaimniekā, gan Madonas ūdenī, gan Madonas siltumā varēja norēķināties par visu trīs šo uzņēmumu sniegtiem pakalpojumiem. Saņemot akciju sabiedrības Madonas ūdens pašvaldībai adresēto iesniegumu, kurā minēts, ka cilvēku skaits, kas vēlas norēķināties skaidrā naudā, ir būtiski samazinājies, un uzņēmumam nav rentabli uzturēt šādu pakalpojumu arī turpmāk, kā arī ņemot vērā finanses un kapitāla tirgus uzraudzības komisijas prasības, kas liedz uzņēmumam dublēt bankas funkcijas, pašvaldība meklēja citu risinājumu. Madonas namsaimnieks ir apsaimniekotājs, kurš drīkst iekasēt naudu arī par citu komunālo pakalpojumu sniegtiem pakalpojumiem. Līdz ar to tika pieņemts šāds lēmums, ka jāveido, jāstāj viena vieta, kur var samaksāt, un ka šī vieta būtu visērtāk atrastos pašvaldības ēkā. Laikā, kad elektroniskie norēķini jau kļuvuši par mūsu dzīves neatņemumu sastāvdaļu, var rasties jautājums par šādas kases nepieciešamību, taču, kā izrādās, maksājumi internetā daļai iedzīvotāji joprojām rada grūtības. Vecāka gājuma cilvēki, jā, viņi būtībā neusticās tajai internetbankai. Viņi saka, ka viņi grib, lai tā būtu naudiņa rokās paturama, lai viņi varētu paskatīties to, ko viņi ir samaksājuši, nevis, tā ka viņiem dator. Kā ir visu var redzēt datorā, ja? Bet tam vecam cilvēkam vajag tādu saskarsmi ar to pašu čeku, ar to pašu kvīti, ar to pašu rēķi. Es gāju tā kā mēģināt ar to datoru strādāt, un kamēr es tur varēju vienu pāris vārdus, kā vajag ievadīt, man viņš vispār atslēdzās. Tiem, kam mājās nav dators un internets, Madonas noda pašvaldība jau labu laiku nodrošinājusi iespēju izmantot klientu apkalpošanas zāles datoru. To cilvēki izmanto gan iesniegumu rakstīšanai, gan maksājumu veikšanai un elektroniskai saziņai. Mēs gaidām arī iedzīvotājus, kuri nāks arī neprotot veikt šīs darbības, jo es pat arī palīdzu izveidot vispirms, teiksim, e-pastiņu, kas ir nepieciešams, lai veiktu maksājumus par elektrību, ja, un pēc tam arī veikt šos te pirmos maksājumus. Cilvēki gados ir nobijušies, bet kopīgi mēs to esam darījuši, cilvēki ir apmierināti. Ja man tā datora nav, tad pa vienu mēnesi vienu reizi man to darot, man jau ir aizmirsies, un man tā prakse nekad arī nebūs tāda. Savukārt, veicot skaidras naudas darījumus bankās, ir jārēķinās ar lielajām komisijas maksām vai arī faktu, ka banka šāda veida pakalpojumus vairs nesniedz. Bankas ar savu finanšu politiku sekmē to, lai skaidras naudas darījumus izskaustu vai maksimāli samazināt, līdz ar to tās viņu iekasētās nodevas par maksājumu veikšanu skaidrā naudā ir pietiekami ievērojams, lai cilvēki sāk domāt, kā norēķināties savādāk. Tās pensijas nav tik lielas, lai mēs varētu atļauties par 3 eiro vai par 2 eiro un par katru rēķinu maksāt. Mēs par saviem pakalpojumiem no iedzīvotāja neiekasējam maksu. Saņemot rēķinu, viņam jau nav jāmaksā papildus maksa, kā tas notiek bankās. Lai arī pašvaldības darbinieki nemitīgi aģitē un informē par elektronisko saziņu un bezskaidras naudas maksājumiem, vērā tiek ņemta šī brīža reālā situācija. Mums jārēķinās ar to, ka ir cilvēki daļa, kuri vairs mācīsies strādāt ar datoru un gribēs norēķināties ar skaidru naudu. Mums tas jāņem vērā un jārespektē. Kaut gan saka, ka jaunieši vairāk piesaistīti internetam un e-bankām, bet nē, viņi nāk arī uz šejieni. Madonas namsaimnieka kasē darba dienās bez papildus samaksas vienu vietu var apmaksāt SIA Madonas siltums, akcijas sabiedrības Madonas ūdens un SIA Madonas namsaimnieks rēķinus. Samaksu par apkuri un karsto ūdeni joprojām var veikt SIA Madonas siltums, bet par ūdeni un kanalizāciju Madonas ūdens kasēs.